Ah, labi, bīlēt pilnējā, skaut cik, varbūt kaut kas būs. Ah, kaut neiet, jā? Ideja? Atgal atlicis sūdīsi. Tu man rādi, ka latēcis ir vaigākais. Labais ir? Vai sūdīgs? Nē, sūdīgs. Bet man ir vajadzētu labam. Man ir... Uztais tu. Kas taisīs? Kas tur ir, Enārši? Nu, Enārši nevar uztaisīt serveri, baiz latēcīju. Labis konsol. Es taču redzu, ka viņam ir tās spēlē, ko man uz ekrāna. Es izgāju ārā. Skaidrs. Tagad izgāju ārā. Es viņš arī. Tu taisi. Varbūt tu... Man fons ir, vai tu? Labi, skaties, visu skaļu redzēšu. Tu tā, join. Kā tev sacās? Free? Atgaid. Es vēl neesmu, viņu piestartējis. Tu tik uzliec tur mēlē, jā, un resursi skaļi un viss tur tā. Uz pirmo klapu uzstājies, jā, jā, viss labāko. Mums jau zaudēt vajag. Datoram. Es spēlēju tikai uz Skype. Viens pats un visiem datoriem. Tā, man atšķipš kaut kur ir. Edgars Grauli. Labi, 3V sautās. Kā tev sautās? 3V. Bļeg arī baigi. Tāds pasvords. Kā spēles sautās? Pasvords ir nekāds vispār. Nē, nē, kur kādu spēles nosaukt? 3V. Ah, 3V, ajajajajajā. Arī latencija baigākais. Baigies latencija, man arī. Mēs atrodamies ikā... Ar nevi tik tiešā. Es domāju, ka tās serveri vai klausies ir. Man pat pakāras. Tas gan ir sūdīgi. Pamēģini Renāru vēlreiz uztaisīt. Labi, es te davēju, es taču Renāru. Tā, kvazē. Tā, okei, mēģini. Es speciāli samaksāju 7 eiro, bļin, nedēļas internetu, ko jūs? A kāds pasots? Kvazē. Nu nē, es nekur nedēļu. Nedēļas, nekur nedēļas, bļin, nu. Es esmu iekšā. Ā, tu esi iekšā. Mēģi. Edgar, mēģi. Mēģi vēlreiz, jā. Pārējiem kompjūteri, jā. Zini, kas ir, varbūt man jāpārstartē komps ir. Jo man te kaut kas pakārās ar tā nesūdīgi. Ā, varbūt. Kā šmūts, es pārstartēšu fikš kompiju. Bet mēs tāpēc gaidām, jā. Jā, jā, es tas aizņems ļoti maz. Labi. Dzirbis, ko neizmitīsim to spēli. Viņi var... Es atvienošu svanu, tad tu Edgar piezvan, tad, kad tu esi piestartējies. Jā? Edgar? Edgar pārstartēs ar datoru. Edgar? Edgar šeit pārstartēs datoru. Labi, es atvienošos tagad nost, un es gaidīšu, ka viņš man piezvanīs. Es tam tiešu lejā to spēli, viņi nepakārstēs? Nē, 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 spēli atstāja, es runāju par Skype, es jā, man... nometīšu zvanu nost. Es kā nevaru tik tikšu. Šitas valtētas ir labs, šitas zaļais. Labs ir. Nu, jā. Idemās, ka viss pasaules nāk, viss saspēle, nu teikt, visiem kādam nav atrapis, jo šī spēle neiet. Šitās kādās ļoti lēni. Maz jau tik spēle, bet velkās dažreiz mežonē. Tā, čips jau. Šitas Latvijā atrodās, mēs spēlējām te. Sirbu miņu, aprīko meklā.
Eiro 25. Tas par dārgs. Viņš tam par 99 ir. Tā, kā man redzēt? Es būšu čapādināšu. Tā. Nesanāk, es sāks pavēr. Galīgi nesanāk. Es alīgi būšu izdzēšu arī. Es spēlēju ar LMT 4G modem. Bet ne nav. Latencija man tagad rādi. Man domā, ka serveris kaut kur Vācijā, kur tagad atrodas. Warcraft 2 rod. Antivīrus arī nost. Vajadzētu uztaisīt. Es, būs uztaisīt spēli. Jā, viņas man liekas tavā spēlē arī tik iekšā. Viņas tik iekšā. Vienāk ko uztais. Tā labi. Tā. Tāpēc ir pēc. Nu, mēģini tik tikšā. Renovāri uztaisīt. Nē, rāda baigāko pīnu. Tu jau man madiems būs ierētot LMT. Man ir afigenais internets, nu man sūdīgi nekad nekas nav bijis, man pat spēcīgākajās programmās nav nekad nekāda problēma. Te man vaina, kas, es nespēju, kas pa mums kāds. Jums vajadzētu bez manī pamēģināt uzgriezt. Ā, kur ir ints? Ir? Es nezinu, šakal. Kur aizvāķās. Jūs uzmanīgi pamēģināt divatā uzgriezt, ja jūs varat normāli divatā uzgriezt bez manīm, tātad problēma ir kaut kura mana konta. Halo? Jā, dabai, uzrežam mēs vienu mazo kartiņu, pasīsimies, kā man iet. Paņem mazo, into. Paņem mazo kartiņu, paspēlēs, pasīsimies, vai mums normāli iet. Paga. Es tikko pārstartēju rūceru arī katlā mobīlē. Es ielikošu uz klīdu. Man vispār var dzirdēt? Jā. Es, kurš taisīs? Nu tā, es uztaisu kartiņu mazumi kaut kādu. Mēs divat uzspēlēsim. Pasimies. Ja jums iet bez kāršanās, tad tā ir mana programma, problēma sanāk. Pagaidi. Nu, tu nomet to IP adresi? Jā. Good. Es arī izslēdzu ārā šito te, nu vienalga man rāda baigo latenciju, Renāra. V5. Ko? V5. Ok. Nē, V6. Saltās. Ok, es uzspēju. Nu, tu līdzi es arī. Nu, viss kārtība? Man neiet iekšā. Latencija rāda, ja? Jā. Un kas tev ir, Edgar? Nu, es tevi mēģināšu tikt, bet nu, es pieļauju, ka es zinu, kas tur nebūt. Līdz. Man te baigi latencija rāda.
Mans vakancijas. Jā, es netieku. Es arī netieku. Dabai es tājas. Nu, dabai. Tu būs zinēsim, ka mēs... Mēs tiksim vienā spēlē, tiksim iekšās, tad tā būs gudīgi. Vajadzēja tu iepriekšā paskat, līdz galam izspēlēt. Nē, tā, kriet, tad tā. Da vienalga, ko uztaisu. Es var. Neliec tur. Ok, es bez paraules, davai. Jā. Nu, tiek iekās iekšā. Okay. Es tagad zinu, ko lasu netā, kā varētu uztaisīt. Tu zini, ir tie virtuālie LAN network, kā viņi saucās? Es neesmu izmantojis. O, to darētu, Mošk. Viņš uztājas virtuālu LAN network. A, te ir, es atradu blogu vienu, kur ir IPX Wrapper, ir tāda programma. Kas IPX paketes sūta caur DCP, ne, caur UDP portu. Un, karoču, viņi var iemest, un tad viņš iemest folderī tos DLL files, un tad var uztaisīt LAN game. Tā. Skaidrs. Nu, viņš IPX... Viņš tā uztaisa, ka vietiem tīklus. Pats cits protokols. Jā, viņš ir vienkārši protokols, kas uzpār spēle. Bez serveru vienkārši tas ir, var teikt. Jā, un tad mums nevajag to vārdu divu serveru. Jā. Bez serveru varētu uztaisīt. Un tad mēs taisīt, bet zin kā, lai uztaisītu to virtuālo LAN, mums ir vēl viena problēma. Viņi jāmāk uztaisīt. Nu, ir softs. Jā. Kaut kāds japānisks nosaukums viņam bija, brļinis aizmirs. Pirmajiem netiketīšu, neviens notrišķi jau. Nu, imts jau nav, Šako vazājās kaut kur. Jā, es izgāju ārā, man ir cita ideja. No? Kad tu ieeji, tur, kur ir Select Gateway, jā, nu, pie Battle.net, kad tu tikko atver to multiplayer, jā, tur ir vairāk serveri. Jā. Mašu pamēģināt citu serveri vienkārši. Davai. Es iegāju, es eju iekšā tajā tur. Chanel, vai šomēr, jā? Chanel? Server is down, jā. Nu, labi. Rusijā un Chanel? Jā, if server is down, tad ņem to. Kurš server? Nu, tad, kad tu ņem Battle.net un Select Gateway, RU if server is down. Tagad tev ir RU var divu serveri, bet uzņem uz to dropdown un izvēlies if server is down otro no augšu. Bet tur tikai jādājas ir cits akauns. Nē, ar to pašu akaunu. Jā? Jā. IPS, jā, o. Nē, man es netieku. Ko ne? No, es gan esmu iekšā. Nu, es tūlīt tikšu pagaidu. O. SVH. Es tiku iekšā. No, es arī, ir, ko mēs esam. Ā. Tad kas tā esi tagad? No, tagad kāds mēģinās taisīt. Tā bez tā esi. Arī. Arī, nevar. Vienkārši, bet nevajag kaut ko baigāt. Jā, vienkārši uztaisīt jau, ir. Ar parolu? Bez parolu. Arī, man ir latencija, Reinārs. Man arī rādio viss līdz man. Nu? Es tā esi. Nu, tā es. Sešu vē. Es iegāju. Nu, labi, davai, tad jūs mēģināt tagad uzgriezt, kā jums tur sanāk. Labi. Es teiktu. Nē. Ej, uzgrieziet jums. Es arī kā neesam, mīļā. Pamēģinās cīt servers. Nu, kā vēl tu biji servers? Nākamajā, trešais, jā? Jā. Kaut kāds mouse stopper. Es nemaz nezinu, kas tās tāds ir. Labi, ir tā. Bofit. Nu, pagaidu. Viņi kas? Ākauns, jā, tā ir ākauns. Nav problēma, to mēs mākam.
Tā. Es jā. Pagaid, tā. Man man neiet tiekšā. No jā, jā. Jā, jā, sākums. Nē, nē, man neko neko fastēt to server. Man vispār neiet, man neiet tieši tā es par tevi. Kancā. Maustraferī. Tas servers saucās... Ā, Maustraferī, ā. Lai, tas pagaidās. No interes. Tur ir jaustais jauns akons, Riņās. Jā. Jā. Neiesacot, es tevi. Varbūt es... Jā. Ā, nav. Cepiņu vēja par... Jo, kauts. Agrī. Nē, es netiek. Skaidrs. Man ir ideja viena citas jau redājām teica. Tagad ir IPX wrappers, kur var IPX paketu sūtīt caur TCP, IP. Vai vienkārši it kā tas darboties. Un var mēģināt uztaisīt virtuālo LAN. Un močīt BSB battle.net starptiecības. Tu varētu domāt, kas tu to māk izdarīt. Mēs varētu tas būt reālāk nekā. Mēs ja mēs to izdarīt, tad mums pēc tam būtu skola rokā. Jā, jā. Pēc pieciem olēm es sāku štaisīt mācītē. Tā ir spinīgi, es esmu. Labi, es eju arā. Vienkārši jāpagaida, kad visi bija beigas spēlēt, tad, tad spēlējam. Vienkārši jābūt daudz, pa daudz cilvēku iekšā atrodās serverē. Ļaužu pieplūdums kaut kāds. Sesdienas. Kanta. Tā, singlar. Kur es aizgājis? Multi, exchange. Kāds, kāds vēl servers, servers ir? Nē, nē, mēs tagad esam IPX wrapperī saitā. Saucās solemnwarning.net IPX wrapper. Var divi serveri? IP server ir dom. Mums nesanāks. Kur jau sasiet? Kā? Mēs tagad lesam Google. Riku, tur ir rakstīts. Tur Warcrafts otrais iet. Jā. Tāda vēl tur ir rakstīts. Jā. Jā, bet tev pēc tam to LAN-ta vajadzēs izveidot. A LAN-u var izveidot vien citu soft, kas paņem tur savādu IP adresu, viņš izveido tādu tīkliņu priekš tevī. Un komis domā, nu kaut kā tā, viņš tur rukā. Ā, tur jau liek statiskās IP adreses, tas jau atkal nesanāk. Nu, nē, nu viņš taču tev nemainās visu laiku. Viņš jau, kamēr, ka tu uz to visu klikā. Nē, viņi neatdod apakaļ provaideriem, tev nedod citu. Hamachi, vo, Hamachi, vo, Warcraft 2, Hamachi server and setup, plītu, es atradu. Jā, bet tā, šitas, šitas links jums ir jāredz. Tā es vēlē. Rūt atrā, tā, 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 tad lasīt šī. Nu, ko te tu kāsīs to serveru, Edgar? Nē, es tagad lasīšu, palas arī. Pagai, kur tu, jā. I have several Hamachi servers dedicated for Warcraft 2 BN. Kā? Jā, tas IPX wrappers, tas ir priekš Linux. Tas nemaz nav priekš Windows. Vismaz tā izskatās. Lai vien laikam tos failus ir salikt. Ko tu mūs? Nē, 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 nav tās pilnīgas muļķības. Nē, es skatos to IPX wrapperu. Bet tās ir muļķības? Man nav, man neiet iekšā es pariet. Pagaidu, viņš kaut kā ārpa tevi kaut kā neprieks Linux uzlikts. Nav. Links nav, nestrādā viņam te. Divi tūkšos patais gads. Vēlēdzies IPX redzēs, atbalsts ir šādi. Windows 7 ir pārēd IPX. Nebūs kad pačs jātais, mums man kāds X peškai bija pačs jau jāliek IPX.
Augut nav. Es jau vispār Edgaru vietā sen būtu atteicies no uzkuma internetu. Varbūt ir tāds pamākāts DDoS vienkārši, tāpēc neiet tev tas internets. To serveri vismaz. Atpiliet. Kam tas fonds ir? Man te izskatās, ka vienam otram ir nevis Warcraft un priekš Warcraft tie pamačī serveri, bet priekš Minecraft. Nu, es tāpēc nekādi nav galvenais, ka to stiklu uztais. Jā, tas hamačī jau ir nav, ko to viņi pēc tam dara. Tā man. Server. Jā. Kāpēc savu Skype nevarētu spēlēt Warcraft 2? Skype es tikai sāku domāt tieši par to, ka varbūt vispār nevajag to Skype lietot, aizvērt ciet. Davai dzeram ciet un mēģinam piestartēt tiekšā. Ko, Edgar? Nu, davai! Pirmajā servī bez Skype'a! Tad iet vienkārši uztais kādu spēli, it uztais spēli. Nē, tu aiztais ciet Skype un spēli. Davai, es aiztais Skype ciet arī. Mums uzmēs tā spēle gaita, kad tu biji uztais. Nu, davai! Taisam ciet Skype, es taisu ciet. Esmu
Rakstās kaut kas? Ā, jā, rakstās. Nu, bija skaks vainīgs, baigies. Thank you.
Да, меня смотрели, скажем. Nu, salieciet alai.
Es jau salīju. Es arī blakā. Vai kāds iet blakā viet? Tu vari iet uz vīd, Edgar. Ja tur kāds tur ir blakis, tad ej uz vīd. Iznīcēs ar veselu zelu traktu. Tāpēc bija tā, lai sākam vēl vienreiz. Vienu uz vajag valu atsūt. Nu,
fucking stūriņš, bļaļ. Kur ir tā? Tātad, pagaidi, te nedaug galdās, pagaidi, es tagad uztaisu vēl vienu te. Tā, man nav kopmateriāla, pļaļ. Ko tā mēs koncentrējamies, mēs taisam ko? Atsils pie manī pēlēm. Nu, ja vi te iesklāk akti, es nekā nav ko sūtīt. Reku to pēlēm, stāvs pie kodzēs. Ko es darīju? Kas tas ir? Prieš kam man to vajag? Lai tu var izdzīvot, un mēs vinnēsim. Tāpēc. Tā. Gani tu ir? Izdzīvoja? Nē, es jau sūtju. Man te ir kāds atsūtījis, vismaz kaut kāds cilvēks, par šnahu peo. Varētu atsūtīt kādu palīgā, nu? Ārē, nav vairs atnāc. Jā, es atsūtīju. Tas taču nav inčīgi, nu spēlējam tā kā baplnētā, mēs taču cenšamies kaut kādu līmeni iegūt, ne? Kā jā? Eko, es viņam nākiem no otrās puses, tā šo tur viņam bēju, viņš vēl tagad netraucēs kādu laiku. Kā man tik pašam jātais? Tev ir daudz pieotra, kā tur tev ir kāds līmenis. 4 levels pļina, jo kā ir. Pateikti, cik kāds man levels ir. Edgar. Nu jā, es jau cenšu, es taču cenšu spēlēt, tā kā battle netā spēlē. Jā. Es tev mēs necenšamies, mēs esam līdz... Es tāpēc skatos, jā. Nā, viņš aiz, ā. Nē, jau viss spēles jau ir nonest nost. Tā, tas, kas tur ir, kāpēc uzpazīšos, kas te ir tur ir augšā, jā, aiziet spioni. Man ir nav līmenis, nav nekāds. Bet paga, viens komps vēl ir, jā? Jā, augšā, tas tur ir, tā par. Nē, oranžais tev vēl ir, tas kreitīns, jo šo te tāds un riktīgs sit. Ja kur ir augšā, dzēj, augšā viņš ir. Te viņš ir? Neizskatās. Nē, te nav. Viņš te ir. Ā, viņš būt ar te ir, balties, nē. Nu, uz lejai. Jā, jā. Te viņš te ir. Viņam patīk. Labi, skaidrs. Man ir taut, davai, let's go. Nē, man jātās turniš te. Man nekas nav, man nav sadēdīt armiju. Es esmu galīgi, jo... Es jau eju, jā. Es eju pie oranžās iemūt. Давай, let's go.
Nekam, kad beigsies tā spēle tur. A, vēl pa vidu kāds? A, tas ir. A, tas ir. Nu, reiz pa maz tie kompī. Es parasti viens pats. Čeki, jau, taisam tā, lai mēs viņu varam tā kā, nu, godīgi pret godīgi uzmačīt, ne? Jums nav tāpēc? Nesaprāt. Nu, tā, lai ir karaspēks pret karaspēku, nevis... Nevis šitas ten brīkos, ka... Torniņšiem domā, jā? Labi, man... Man liekas, jo komps jau tādā ziņā tāds patupsī. Es sapratu, jā. Lai ka vēl kaut kas ir. Maniem fermas vēl ir, tikai. Es nu augšu tās fermas. Pēdējās fermas. Un tā augšā, kurš. Lakā man. Bet davai, mēģinam tā kā jāspēlē, Battle.net.
jāuzspēlē. Un tad cilvēkam jā, labi. Tur neko nebūt nekā. Kas tā aizkārt? Nu, es droši. Davai. Nu, jā, jau notiek viss, tad ēdās. Šitādā tev ēdā šitas jau ir normāla vārda darīšana. Tā, viss kompis. Pagad, kad tagad ir kāda ideja, tu liks viss kompis. Jā. Nu, jā, es jau sāku pēc citādāk. Man neiet, kā? Tu taisi jau? Jā. Man neiet, iekšā. Ko es sāku? Pasvars tev ir. Blin, nu jā, nu, es jau domāju, tik punkta pasvars. Man ir! Renārs galīgi zaudējis savu. Jā, viņš tāds asums ir bišķiet uz vecumu, es tā jūtu. Tas asums tā... Kāds asums? Tu atrunināji. Jā, tas viss kopējais tas tāds. Jā, mēs kļūs esam, jā. Ar tiec tev tāda nav tā prāta tāda baigā. Nu tā, nu man nevajag neizlās, piemēram, kas pa vainu. Tāda liekas tā. Vai arī alus pa daudz iedzētas? Es jau izdzēstu, es diezgan daudz, jā, vispār. Pirts iztukšot, es nebēju normu jau vispār izpildīt. Nu. Vēl trīs stāv vispār. Nu, brīd, man te vēl ir pusotras lītets. Nu jā, tas ir tie paši. Tas pats, jā. O, brīd, kur es te esmu? Mājas. O, kāds to ne? Kur te bija jābūvē hatovons vispār? Kur te esi astoņos? Jā, blakus. Bet davai, būvējam karaspēku un laikam volvojamies iekšā arī, jo mēs esam blakus. Labi, es visu mani bakā metam ir tas tur. Mēs esam viens otram blakus. Renārt nevar ievoloties, es jau varu, un tu vari. Bet mēs jau nevaram voloties, jau kā tu mēs aizstāvēs viens otru. Jā, tā ir šauras ejas ir. Mēs taisīsim bišķiņ savādāk. Mēs volosim nevis sevi iekšā, bet mēs aizvolosim ciet šito izdēju. Es te augšā bišķiņ. Pions bakām jūs, lai armija var tecīt ārpusē un lai pioni vienkārši ārpusē paliek. Armija tecīt ārpusē. Nu jā, var tā barakas uzlikt tur ārā. Var. Un to arī tiekšā. Jā, tā es arī darīšu. Pareizi. Labi, Renāri, labi, kad pateicu. Viņa armija patās kaut kur. Es taisīs. Kam jau rūk virsū? Oi, jau kādī. Es visu naudu izterējis. Tur ir blin. Paspējuši? Apdīdoties, nekā gan ir spēšu. Jā, tu jau tur Renāri ar tiem turnīšiem arī. Jā, tie turni pa daudz. Kas ir? Kas pat pa daudz? Nu, tā kā vajag būs. Kā tas ir rīns? Normāli. Es to nekadēšu. Kad, pa ko jūs uztrausaties? Es visu, man viss ir. Es visu pretinieku nokāl tikko vienu. Ņemiet to vērā. Ok. Visi šī likdē. Sastoņi. Ega. Nu davai, hei. Uzreiz es domāju. Taisno.
Vai taisnā uz galvā ir. Brīd. Viņi ir iekšpusē. Nu labi, es jau likvidēju. Man viss jau jau, viss likvidēju. Pretnieks, man arbītrs, zini pretnieks, zini viss stāv. Pārējai dienāk, ka durniņš apkaus. Neiet kaut viņi, zini, man apkaus. Zini, kā man patiesi, es esmu ļoti labi ievalojies. Super. Man pirmajā tikai nāk klausīt, labi, ka turiši uzbūvēja, es nezbūvēju turiši. Blin, tā esi. Tūni, tu vai labo tūni. Abis es pats izcīnišu visu kā. Tā. Ar turnīšu nekad nepievīt. Ne, pēc sāku līmeņu ļoti labi, viņa nav stēvi spēcīgi, viņa turnīšu līdzi ļoti labi, bet pēc tam vairs nav visai. Tev ir baigdaudz turnīšu jāpakaļ būt, vai ne? Tu paši efekti dabūt. Tā. Tie on. Un paspēj tā, baigi laicīt paspēj, pareizi par tā laicīt. Jā, viņam bija katapulti jau gatavs. Pāris. Turniši būvēja, turniši.
pilnībā tu neuztraucies. Paskaties pats, ja netici. Pūķis. Tā, tu man tie ir. Ejam pie šitās. Jā. Brī, man termīn nāks, te ir. Man kokbedrāls teicās, un kokbedrāls, davai kokbedrāls. Ā, ir, aizgāju. Tā, kur man katapūt, neviena katapūt nav. Tā, tad tu esi nokaus. Jā, tu var nokaus. Nokaus. Ne, man ir, man ir turnišis maz. Labi, kas uzbūvēja tur. Nu, labi. Ienāk jau, ienāk. Baigā tirsā, Džek, ir vispār īstenībā. Es kā tā neteiktu. Man vajag zelta nav. Es eju pie nākamās fērmas, ja man zelta viss beigsies arī. Es neaizdiešu, man nebeigsies, būs pīpis Džekas. Brīd, man armija nāk. Davai, nē. Nē, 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 mēs ok būs. Katapulti jāpāk iekšā, katapulti jāpāk iekšā. Būs normāli. Es kaut tik izgarā. Tas... Jāiet, tu esi, o, tev pie manīm uzbrūk. Tā, ejam, katapulti no... Ai, katapulti, tik daudz katapulti, savārprāt. Brīd, fucking. Davai. Nu, domāc. Ej, pejoniem, domāj kaut kas katapults. Ej, domāj
Ejam. Davai, ejam. Man ir dākvajā olga, davai. Man arī. Ai, es esam paiet, tu jau iekšā, tu jau iekšā, tik galā. Davai, ejam kopā, kopā, pagājies. Es novāc. Oh. Man tikai kokmedžāli nav vairāk. Blin, davai, ir kokmedžāls. Kā jums tur ir? Ir kaut kas iet? Kur jūs tas? Ah, jūs tur esat. Blin, es... Kojams tur ir pa biet. Esam pūķi uzbrūk? Blin. Galīgs ūrīma te ir. Bet tas dators spēlē, blin, ok, di. Kas turbūt sūdīja? Es nezinu, kāds ir pamats tavam optimistam vienmēr. Nezinu. Es parasti viens pats visiem datoriem cīnos. Edgar, tu vispār esi šitajā skatā? Jā, jā, es tu cīnos normāli. Bet, ko var darīt? Man nē, man optimists, man ir... Jo man nebūs ar vaks, man būs vaks. Tas oranžos baigi izpaties, blin, jokai, di. Man cūka tāds. Davai. Davai, kaut kur vēl jāiet cist, kādi ir. Man, pie manīgi nāc, Edgar. Piecu. Edgar. Es gribēju tur zelt, nu visam. Ko es tur viņam izdarīšu, bret? Man jau nav tāda tehnika, sveicī. Viņš ir jāpāicina, jāizmāna. Aizmānīt viņus vajag. Ai, viņus vajag aizmānīt pie tiem tur klīdās. Bļaģ, un man jau... Ai, man kaut kādā jau beidzās, dafīt, ko es... Fucking. Viņi man beidzās zelt, bet nu beidzās zelt, to tur neuzbūvē. Ai, davai, es tev uzmetīšu glodlē. Labi, ir kokmateriāli, lai savāc kokmateriāli, nafīt. Man novāc to pilnu, man nav nevien pēl vairāk. Kur tev ir? Kur tu esi? Nav ko vēl, man jau viss čau. Viss čau, jā. Vienīgas arī, ka vēl ir zelts, mēs varam uztaisīt dažas vienības. Ah, davai, pagai, es tu uztaisīšu pūķi, tad aizdēdīšu pa tevi. Jā, ja viss ejiet uzbrukumā, jums vajag pie šitos te, kas pūķis vārts nost, man ir iekļūšu. Ok? Kas man, kas ir? Šitie troļi, kas... Tie troļi, tie... Nē, kur tu esi? Kurš, kurā krāsā? Baltais tu esi? Balta, jā. Blin. Man būs daudz šitie cīmēkai. Tātad, ja kādam uzbūk pūķi, tad dosi zini. Jā. Es sapratu. Mi to centri ieņēma. Nu, baigā dīstā mums ir. Labi, šito mēs varam iet ārā. Viņi baigi ātra ekspansiju uztaisīt. Vajadiet centrā uzreiz, bet iet. Jā.
Man, man nepietīs zelts, nepietīs vai... Nē, manā, man jau arī pizdēts jau. Pat, es patiņšu, kā viņam tur centrā iet. Patiņšu šo slopi. Tas man žēl, vai? Nu, vērtīsim situāciju. Nu, īpaši nekas daudz te nav. Turniņš būvē. Jūs redziet, jā? Blin, turniņš sabūvēšu nepamā. Blin. Labi, ne te viss, jā, būs tur viss. Var jau es mēģināt. Viņam ir pārāk daudz naudas, mēs viņam neko nevaram izdarīt. Mēs bišķi kaut iebremzējām. Nepār man nav, ir man 17 tūkstoši, bet vienkārši, nu, man kaut budžā vēlīgi nav. Fucking. Man arī uzbrūk piktīt. Fucking. Kā jau var aizstāvēties, nu, tā bet ir, bet, nu, tu jāiet uzbrukumā jau uz... Nu, davai, es uztaisīšu, man ir priekš broadlast vēl, Jack. Es nezinu. Nē, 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 es to ne, ne, man māņu vajag, vai nāc te, jūkšā, manekli. Tā, tā. Teik, doj mums kukums vēl, tā, labējam. Jā, es galīgi vajadzēju tur pārēt, tur. Es zinu šā kartē, te vajadzēja man te māju būvēt, vajadzēja, ja es kaut ko noliešu. Jā, ko jūs visi mūkat? Kur mūkam? Kur tu esi? Ā, tev? Esmu zapvācis. Es jau bišķi apvācis esmu, bišķi. Tā, o, kokmetrāls būs. Un māja uzbūvē. Tev varas zelt vēl. Un tev redzi, tev diezgan normāli, tev varēja močīt. Jo kāds izgāja vārā? Nē, nē, es vienkārši esmu, es skatos, jo man nav vairāk vienīgi nekā. Praktiski. Jā, man nav, man vienīgi, es esmu vienīgi tornīšu. Tie vēl varbūt tev var palīdzēt, ja nāk kāds uzbūt. Nu labi, davai, ejam ārā. Pagaid, es uztaisīšu, es tev vienu uztaisīšu pūķi, aiziešu tevim. Dā, nu nav, tu priekš kam tas viss vajadzīgs? Mums tur ir pilnīgi centri, viņi savātīgs pēdējiem. Ā, ik mani, es tevi, man jau te uzbrūk, ā. Zini, tas ir, es aizmirstu par vienu lietu, lielākā pļūdi nedarīt, tā, ka tu lūdzi aizjau, ej pie kaimiņa kompi, ja, pie tuvākā, kas ir. Labi, ejam ārā, labi. Katram ir jādara šī tā te. Jā, jā. Es jau, es jau saku, kaimiņa sakau, es jau izdarīju savu normu. Ekit, davai. Tā, bēlē kā, ok. Aiz, vispār izgāja ārā. Nav es vēl tā, ok. Nu, vispār izgāja ārā, nu. Ekīt un kuīt. Man jau vispār tas prūsts, tad es tā teiktu, ka viņš braukās pie savu vecā brauc uz Angliju, jā. Viņš tā teica, vispār viņš brauc kaut kādam rajam caugu, ka tu runāji tieši tā kā es. Es tā ņirdzu, jā. Var tā būt ko? Es nedomāju, jā. Es nedomāju. Viņš jau paņītis pa maniem, vienkārši uzjautinājās, labi. Nē, viņš tev gribēja, tā teikt... Komplimēt, jā.
Viņš gribēja tā pozitīvu kaut kādu tādu būst. Nu, es vēl gatavu. Ok, es aizvirstu. Es piekrāk, es piekrāk. Tā. Join. Guess. Tehnika puļa tas ir viens, bet es labākais redāju termins ir mazai prazē. Zin, ka tu līdzi, ko tu nozīmē? Pret grūti, pret to, ko nostā. Viņš tā ir tas vārds, es jau nelāks tos vārds. Kvalifikācijas eksāmena. Šitie trīs profesori nomirno smieklu lekmēm, jā. Krampus tā kā vienam tur vedrā, vienam tur vēl kaut kur kuspatilēt. Nu, tā aiziet. Jā. Jā, ja bojāt visu. Jā. Es avetāšu. Nu, jā, 11. Bija jau pārkārt. Viņam spēli beigusies. Kas ir? Kur tu esi? Normāla vieta, ko tu gribi? Es esmu. Ej uz augšu! Cilvēks. Jā, jā. Nu, labi, nu, ko forša vieta? Nu, ko jūs gribiet? Es zinu, kur es vien. Man jau skaidri. Renāram jāiet uz divgēru. Es eju uz augšu, bet es bloķējos, tad taisu, jā. Valojos iekšā, valojos augšā, tur taisu ciet, lai tur nenāk neviens, jo tur divi nāk. Edgars, tu tas esi, tu armija, es esi šaukšu armija, nu, viss. Nē, doma ir tāda, ka tu tagad un reiz ejies bija viena uzstājas doma. Labi, es esi studiju turnī, ka esi šnafiņš. Nē, neidealizēt jau praktiski spēles sākumā, tāda ir doma. Nu, žēl, vai? Te man kopu materiāls pa pilnām ir. Es jau cīnos.
automātiski neitralizējas tos apkārņi. Labi. Es centru. Kāk blīn, cita kretīna ir su Jesus Christ. Ai, man, I got a problem. Man īpa, es īpaši nevar tev. Kas tu esi? Ar, ā, tu esi augšā. Ā, tur. Tietība vārsts, ne, davai. Vismaz es esmu, blīn, ot, kas pārmīja, blīn. Tikai tūniši mazēt, fucking. Tā bija šitas šaus, ir ne? Ejam kaut ko citu. Blīn, man katapulta arī, kas ne, kas atnāk, bišķi? Tā bija, davai, mēs ejam pie tevī. Katapulta, fucking, nu, davai nākamo. Es diviem turnīšu taisīt. Diviem? Es vidu uztaisīju turnīšu. Es vidu esmu, pasēc, kurš esmu sataisījis. Kur tu... Ā, tev ir petnieks, divai, jā, jā. Bet tevī viens būvējās. Es zinu. Labāk sāk paldies, ka es tev tikko nosim to katapultu, kas bija tev tur atraudēji. Tā, kas tur augšā? Ā, tu uzgāji augšā. Jā, es aizgāju uz diviem, tur, kur tev bija jāiet, jā, no
Es zinu, zinu. Es centra izvēlējos, vai tur tas ir, vai centrās izvēlējos centru. Sarot, bija jāizvēlās, es nevaru labās vietās. Un es tur nekaitīju. Es labāk centri ieņem nekā tos bļiņas skrienu uz to tur. Jo es vairāk turnišu atbūvēju. Dziļākie, mēs esam apvienojušies, dziļākie. Jā, vēl tur nāk. Es apvienojušies. Man tikai nāk pūķi. Pūķiem jāizsargājās. Mēs ātri, zin kā cīnās pēc šī tādiem? Viņiem atgriež naudas resursus. Jā, viņiem jāatgriež naudas, jā. Te viņi vairs nezinu, ko darīt, jā, tā ir. Jāuztājas man te. Admin mājiņa jāuztājas, kur tā? Thank you.
tur divas tēti, nu... Kāpēc šitā spēle neuztais kaut kā tur uz Android neuztais? Es domāju, tā būtu zaimošana. Un kāpēc? Kas nevajag uz Android? Uz Android viņš grib Warcraft otro. Nu lai arī tepat tās nākt. Domā, kāpēc tie Objective, nu, kas izstrādāja šito versiju spēlē, ja? Kāpēc viņi neuztais Android versiju? Šitā jau nav izstrādā, šitā tikai modificē. Šitā jau... Un kas tie tautiņi vajadzīt kaut kādu apkārt? Čik paņem peonu, paņem, kas tie tautiņi apkārt ir? Klausies, kā mēs darām, mums uzreiz jāiešu tu kaut kuras kompis, mēs nesam blakojējos ārā kāpēc, jā? Nu, bet ir tieši skaidrs, bārkarība, kur tu esi. Jā, jā. Jā, nu, jā, bija. Tā. Aiziet. Viss nodēj. Tā. O, es esmu divos. Es esmu augšā, tieši, jā. Es tik domāju, ka es malā esmu, bet es divkšu. Ko es dāru, es nezinu. Uz centreju. Es tagad domāju, vai nu? Es lejās, esmu turnīši, es aizsargāšu, ka es tev, kas bakām ir man tur viela letais. Es lejās būvēšu turnīši. Pies. Un tad tu var mirīgi iet uz... Trenāšu vēl taisa turnīšu plakas tur pa kreisi. Es parasti te taisa turnīšu. Lejā. Renāru. Nu, principā mēs varam katru... Nu, viņš man arī tādā veidā. Jā, viņš aizsargāšu viņu, man tad man ieeja nav un tad ir pie vienas reizes. Man tur bija labāk taisīt. Nu tā, vieglāk labot un tam līdzīgi. Prie Wonder Fuck. Kas ir? Dropējās pagaidu. Te dropējās must. Intam kaut kas ar internetu notiek. Nevis ar internetu, bet ar datoru bija. Telefons sit. Nē, viss kārtībā, bet vienīgais, ka mums tā spēle būs jāsāk no jauna. Nu nekas, tā vajag vienmēr. Pārdu, man jāpiestātē dators. A, kas tev Skype sit? Ā, ir tik nav tajās, nu, vecīt, tev grib jātad. Nu, tā ir jā, man ir portiks. Nē, pirms tu ar valstu nav nekāds vakar. Nu, tā vajag arī stāvēja. Ā, labi, te jā, jā. Jā. Ai, pēc, ekiet visgāju. Es zinu, kā jūs to tāpēc. Es to cik negribu skatīties, bet nu bļoj krūti, ja mums šitādā hodā iet spēle, tad ir baigi skaisti. Es varu normāli uzhostēt. Nē, nu neko nebrīmzē. Es domāju, tur kāds varbūt tās serveris būtu. Mēs varam īstenībā pie kaut kādiem pieturdvēr, kas tad serveri īstēlē. Jā, mums dirsā, tur būs momentā. Tur viņi satrenēši, viņā 4 gadus nav pīpāzes uztaisījuši, ka mēs. Jā. Mēs jau nekad neesam bijis nebūs paigākais tu Uber. Te to nebūs tā, ka tu pieies un turnīši. Pag uztais, jā. Ir gatava spēle. Jā, spēle tā ir gatava, un kamēr kompis piestāties, tas kā. Un tad pagaidīs. Iegājās viss. Kompultor. Iegājās. Jā, es
es komunists esmu, paļaļ. Līdz župai rībiks. Oh. Pagai, ko es vēl domāju? O, es esmu tā kā pislēdus šito O karti. Man ir man O kartē, nu kā, man vēl vecais O kartē pa 5 GB nedēļā. Vairs nepiedāvā. Zin to, jā? Es nezinu, man te mobīlē internetu galīgi neinteresē. Nu es tagad pa 4 latiem, pa 6 eiro nedēļā es ņem. Un 5 GB. Un ļoti labs ātrums ir. Ļoti labs ātrums. Nu, kā pēc tā video? Nu, cik tas ir labs? Nu, 800 kilobaitu gigabaitu sekundē. Nu, ka kečās. Nu, megabaits nav. Tas būs 8 megabiti kaut kur. Man kačājās ar 5 megabiti. Bet tev ir optiskais. Jā. Man ir pa gaisu. Dedies ļoti labi, nu, bet vienkārši dedies pings, te bija kaut kāds bija problēma LMT pirms kādām mēnešiem diviem, ka viņiem bija kaut kāds madiem vecie, kaut kādi jaunie. Kaut kādu uzbaudu kakeri, jā, un negāju, es pīlīgi veco modem, un aizgāju, tad tur izžēloju, bet tas bija problēma ar modem, beigās atrād arī modem bija uzbaudu, uzkakots, kaut kāds hardware diskais caurums, nu, uzbaudu dators, kur visādas reklāmas let cārā, nu, kaut kāds vispār kuļņi, kā pēdējā, visi šitie policisti, kamēģi, un tad, nu, kas ir vidi tie, Tā šajā zīdā, es čāzu, es apcaurums. Bija, vai ir? Nu, ir, jā. Tā. Man rakstās. Krievi jūs uz dirē. Jā, bet es vienkārņi nevēl tā, es apcaurums. Jā, viņam kaut kā Jā. Ir jau krūtas bocas un dabūt caurumi, tie, kad... Vai jādēl to iesaukt? Kvāz, kvāz. Nu, davai, nāk un spēlē. Davai, intu. Let's play. A little game. Jā, blink mums kā līdā. Bļi manos līdz pudēlas savu bļi. Es zinu, es biju, tukumā biju, tur bija māksniekiem, 30 mākslinieki bija, nu, Liepājas, un tur bija nu, tāds tukuma pasākums. Protams, ka beigās bija, nu, mēs necēm, bet tukuma doma uzstāja tādu galvu, dzermēļ bija mēmāk daudz. Es paņēmu divas pudeles, es visiem zaliku pa pudelē vīnu, nu, visiem ķeselēs, ka varēja pats nepaņēmu. Labi, mēs visi izdzēram, bet x variāni nekāds variants. Kad es nopirku kaut kādas sieru čipsus Estrēlā, jā. Mēs visi grāzām to Estrēlu čipsu, kad 10 pūrni, jā. Man no rītlā pusi paka bija, sarot. Un es nesmotu, viņas nevarēja apēstos, viņi bija ļoti sātīgs, sarot. Nu kā, es vienkārši, es nopirku, ka pakas čipšu nav tagad, nav tie čipši, jā. Es nesmotu, nu, tā bija kaut kāda siera. Es pēc nesaprotu kaut kādu... Reģenerācija bija uzkačāta vajag. Kaut kādu, nu kādu vācu čipšu bija. Nu, noteikti normāli čipšu, kas māc vajag, jā. Normāli čipšu, kas vajag. Mēs tu 3 paks nepieku pietrūk, vien tur viens paks, 10 pūrnē. Bija pietrūk, kā uzskot viņšik, jā. Davai, it, jā.
Man tā pakas iepakojums ir, es no nu, fotogrāfija ielika to, kur. Tā, kur es esmu? Es esmu septiņos. Es vienos. Brīdz grūs blakām, mēs augšā. Ai, prenās ied močī 12, es ko ej darīt? Jūs centri viens iet. Es uz sešiem? Viens, nu, kas ir varāņķies iet uz centri? Ja tur sešos, tas mudāks. Tev jau nav sešos, viņš nekad neceļ krīlu. Viņš ceļ tur aiz mežu, tad taču rīt. Jā. Nu, tur ir tev tonīši piebūvē divas uzreiz. Ai, es esmu
neviņa. Davai, nē, kas tas ir ar tiem gruntiem? Nu, davai, es arī eju, es eju viņiem virsū. Brēj, nu, ir katapults, malu. Ejam, kur ir? Deviņot. Tas man nepatīk. Ā, nu, davai. Nu, ejam uz deviņiem. Kur tu vispār esi? Kur tevi kāds par? Deviņos? Ā, tu jau esi deviņos. Jā. Thank you.
mazās. Nu, man visu. Tur, kur vajag, gaida pakaļ, bet vien pakaļ. Kam ir Robert? Edgaram? Jā. No Rob. Jā, te būs grūti, ko zeltināt.